Dievs svētī Latviju, otrā pusī vēlns, lai parod Krieviju. Senlietu kolekcionārs Dzintars Dvīnskis rāda 20. Gadsimtā kara laikā tapušas šķiltavas, tās un daudzas citas vēsturiskas liecības muzeja Abrines istabas vēsta par militāro mantojumu. Laikā periods no 1920. Līdz 1960. Gadam, kad bija biļākā un konkrēti jāietīvītā bija sūkumā jaunatgalē sāpriņķis, pēc tam Abrenes, tad viļākā sāpriņķis. Ir kaut kas arī no cara laiku periodā un kaut kas arī bišķi jaunot. Muzeju šajā reizē apmeklē turisma nozares eksperti, vietējie uzņēmēji un pētnieki, lai turpinātu darbu pie kopīga militārā mantojuma turisma tīkla izveides. Mēs uzņemsim video materiālus, mēs aicināsim blogerus, mums ir ārzem žurnālisti, kas ļoti, ļoti interesējās par kopīgo Baltijas produktu. Projektu gaitā piesaistīts finansējums arī jaunu militāri vēsturisku objektu atklāšanai un sakārtošanai tieši reģionos. Ar steigu ir daži objekti, kas būtu ļoti jāglābi, jo tie ir absolūti unikāli, īpaši no Pirmā pasaules kara laikiem nocietinājumi krasta baterijas, kas ir gadsimtiem, gadu desmitiem izmantots dažādos kara laikos un aizsardzībās. Nozares eksperti aicina projektos iesaistīties arī vietējos iedzīvotājus, lai apkopotu stāstus. Tā reiz kopā ar vēsturniekiem izdevies gūt arī dokumentālu apstiprinājumu nostāstam, kā armiju grupas Ziemeļu štābu Malnavas muižā 1941. Gadā patiesi apmeklēja Adolfs Hitlers. Mūsdienās mēs varam droši teikt, ka notikusi arhīvu revolūcija. Oriģināli dokumenti pieejami gan Krievijas arhīvos, ir Amerikas arhīvos, Vācijas arhīvos, tas prasa tikai laiku. Zināmas prasmes, un mēs katrs varam lasīt dokumentus, kurus pirms 10 gadiem mums vajadzētu braukt uz Vašingtonu. Tagad tas vairs nav nepieciešams, mēs katrs varam būt vēsturnieki savā guļamistabā. Militārā mantojuma interesantiem izveidota īpaša tīmekļa vietne vairākās valodās un kartē iekļautas aptuveni 600 vietas, kam turpmāk pievienosies vēl vismaz 300 muzeji, bunkuri, kolekcijas un citas vēstures liecības. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.